Tas, ko es piedzīvoju, tas nav nekas patīkams, noteikti nē. Vai es kaut ko nožēloju, kaut kādu satikšanos vai savas attiecības, noteikti nē. Un absolūti es pārliecināta, ka visam, kas ir noticis, bija jānotiek. Es iespējams vienkārši nesaprotu, ja man saka vājāk, vai man rāda vājāk, vai man dara vājāk, tad es nesaprotu. Nezinu, nemāku reaģēt. Tad man tieši šādā arī spēkā un šādā izpausmē bija jāpiedzīvo, lai nonāktu tur, kur es esmu tagad. Un, godīgi sakot, jā, vēl nesen kaut kad braucu mašīnā un bija tāda liela atklāsme par to, ka tiešām paldies, ka tas viss notiek ar mani. Man ikdiena tiešām nav viegla. Jau divus gadus ir ļoti sarežģīti, bet tas veido mani par cilvēku. Īstenībā, jā, es tā arī teikšu par cilvēku. Un, man patīk par kādu cilvēku. Es esmu kļuvusi caur to visu. Un, jā, nē, tas nekas nav liekas. Es domāju, nekas no tā tādā manā, nezinu, kaut kādā izaugsmas ceļā. Nekas no tā noteikti nav liekas. Es paļaujos uz to.